Ka cilvēkam vajadzētu vispār par finansēm domāt tādās trīs kategorijās, ka naudu ir jāmāk nopelnīt, tad viņu ir jāmāk noturēt, un tad viņu jāmāk pavairot. Var arī tāds sajūta, ka investoriem ir liela ekrāni, tur 5 grafiki un viss. Vai vismaz vairāki datori. Jā. Tas nav vienīgais indeksu fonds, ja ETFs, kurā investēt. Amerika arī nav vienīgā valsts, kurā iespējams investēt. Labi, tagad tad atkal vajag izstāstīt pauzē, kas ir tas Volkswagen, Audi, Mercedes liels uzņēmums, un tie jau zina, viņi ir gadiem, un viņi piedāvā tiešām ļoti lielu klāstu. Un pēkšņi parādītos tur bum, bum, rum, rum, kaut kāda mašīna, un saprot, kas tas ir. Tieši bum, bum, rum, rum. Tieši tā. Tas arī parāda to, ka ETF pasaule ir tik bagāta, ka katrs investors var tur atrast to, kam viņš tic, tam, ko viņš vēlas, un tādu ETF, kas atbilst arī viņa riskam. Tad atkal nākamais solis ir saprast, pie kura brokera tu viņu vari nopirkt. Jo brokeris pēc būtības ir kā veikals. Visos nav viss. Nosauc ļoti daudzas kategorijas. Būtībā, jā, izklausās, ka jauns interneta likums ir, ja tas eksistē, tad par to ir indeks.